Pagājušajā nedēļā Saeima galīgajā lasījumā pieņēma izmaiņas likumā, kas nosaka. No 2025. Gada uz nenoteiktu laiku Latvijā būs veselas divas kadastra vērtības. Viena universālā, otra fiskālā. Ja universālo izmantos zemes likumiskās lietošanas maksas noteikšanai, grāmatvedībā un finanšu pārskatos, tad pēc fiskālās rēķinās nodokļus. Un tā paliks līdzšinē apmērā balstoties uz 2012. Gada tirgus datiem. Mēs dodam laiku nekustamību nodokļu politikai pārdomāt savas lietas, saprast, kā panākt to, ka cilvēkam nav šoka terapija no nodokļiem no vienas puses. No otras puses mēs paralēli varam strādāt ar kadastrālas vērtēšanas sistēmas tādu faktiski pārbūvi, modernizāciju. Nākamajā gadā pieaugums nekustamā īpašuma nodoklim attiecīgi nebūs. Un arī ilgākā termiņā straujus lēciens, kas teorētiski būtu gaidām ieviešot jaunas pārrēķinātas un tātad arī lielākas kadastra vērtības, finanšu ministrs sola neveikt. Tagad tas nākamais uzdevums mums ir, kā ir salāgot kadastrālās vērtības un nodokļu vērtības. Pie šī mēs arī strādājam šobrīd un to mēs arī publiskosim šo mehānismu kā šādu. Šeit nevajadzētu satraukties, nevienu mirkli nav paredzēts kaut ko celt vai mainīt. Divas kadastra vērtības nav atbildi ilgtermiņā, un realitātē tas vēl vairāk tikai palielina birokrātiju, norāda īpašumu vērtētāju asociācijā. Tur jaunās apstiprinātās kadastrālās vērtības dēvē par izmēģinājumu versiju. Faktiski, ja mēs runājam par tās saucām jaunām kadastrālām vērtībām, tas arī nav, tur nav nekas jauns, tas faktiski ir 2020. Gada vērtības ar atjaunotiem varbūt tirgus datiem, bet tās problēmas pagaidām visas vēl ir palikušas. Piemēram, pēc esošās metodoloģijas kadastra vērtības mēdz būt pilnībā neloģiskas, saka pašvaldību savienībā. Divas blakus esošas mājas tiek vērtētas nesamērīgi. Tāpat, pēc esošās kadastra kartes var teikt, ka Latvijā faktiski nav luksusa klases īpašuma. Nesamērīgums starp līdzīgiem īpašumiem, ka šīs vērtības ir dažādas, vai arī starp tiem īpašumiem, kur vajadzētu būt šīm kadastrālo vērtību atšķirībām, ka viņi nav, to jebkurš var paskatīties šajās kadastrs.lv viena kvadrātmetra projektētās kadastrālo vērtību kartes. Un tur šo piemēru ir bezgala daudz. To, ka izmaiņas ir nepieciešams, atzīst arī zemes dienesta vadītāji. Tādēļ dienests gatavojas lielai reformai, ar kuru esošā 90. Gadu sistēma tiktu ievesta mūsdienās. Šāda reforma varētu notikt 2029. Gadā. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.